OptiBet telefutbola virslīgas 10. kārtas spēles starp FC Nikers RFS Futsal noslēgusies. RFS Futsal izcīna uzvaru 8-1. Pirmie komentāri varbūt pēc spēles. Varam sākt ar mainieku komandu. Artūrs Broks kopā ar mums komandas kapteinis. Kā vērtē maču? Kādi te var būt komentāri? Zaudējām 8-1. Uzskatu, ka visi vārti mūsu pašu kļūdu dēļ. Droši vien trūkst koncentrācija, trūkst komunikācija laukumā savā starpā. Kaut kur varbūt arī nogurums džekiem jau sāk parādīties, jo tomēr mums sastāvs ir, kā ir, mums nav tie 20 kaut kādi spēlētāji. Bet, protams, visu cieņu arī pretiniekam. Zinām, ka ļoti spēcīgs klubs un, protams, viņi ir klasi augstāk. Cik mācējām, tik darījām. Jā, Edgars Tarakanovs no RFS Futsal pēc spēles. Kāds komentārs? Pretinieki iedeva labu cīņu. Mums šodien arī nebija pilns sastāvs. Daudzi arī saslima uz traumām. Galvenais ir 3 punkti, ejam tālāk. Gatavosimies tagad pret spēli pret Rīgu. Šeit vienmēr bija grūti spēlēt uz šī laukuma, jo daudz tribīnēs cilvēku. Tas ļoti forši, kad ir atbalstītāji. Jā, arī cieņa komandai. Bija laba spēle. Ejam tālāk. Artur, tev gribēju paprasīt, tas komentējot spēli pieminēja. Likās RFS Futsal komanda, ka kontrolēja spēles tempu, bet laikam jūs tā ļoti pielāgojāties viņiem. Pietrūka, laikam esam redzējuši no Jansona, no Krūmiņa tādu eksplozīvu spēli, kad pavalkās līdzi arī Grundmanis. Šoreiz likās ļoti mierīgi. Kā tev varbūt pirmo puslaiku tu novēroji no malas? Kā tev izskatījās? Bija trenera uzstādījums nespēlēt augstu, nesatikt RFS komandas spēlētais augstu, spēlēt kompakti savā zonā un neļaut bumbām tikt centrā. Jā, varbūt kaut kur mēs nospēlējam nedaudz pasīvi, varbūt jā. Bet kopumā tāds bija trenera nostādījums spēlēt zemāk. Skaidrs. Edgar, pirmajā puslaikā 6 spēlētāji jūs bijāt laukumā, starta 4 un tu ar Artūru nācāt no mājas. Otrajā puslaikā jau pievienojās arī abi divi jaunie jūsu spēlētāji. Tas bija sākumā tāds drošības pārbauda vai spēle ritēs, kā jūs vēlaties, vai tas tomēr bija jau pirms tam tā izplānots, ka sākumā tikai 6 spēlētāji rotēs? Godīgi, pirms spēles mēs nezinām, kādi spēlētāji spēlēs. To mums jau saka pirms spēles. Un, varbūt, bet godīgi pat nevaru pateikt. Varbūt otrā taimā jau puslaikā bija rezultāts un iedeva arī paspēlēt. Nepateikšu to, ka viņi nevar spēlēt otrā maiņā. Viņi vienmēr staigā uz treniņiem. Varbūt ne tik ilgi, kā mēs trenējamies, bet laika arī otrā maiņā. Tur jau trenera vārds. Mēs neko jau nevaram to izdarīt. Atzīsti, ka sabijāties taču. Tā es pieminēju. Tieši neteiktu, varbūt sākumā spēlēt. Mēs ļoti bieži, kā jūs redzat pa spēlēm, mēs bieži mainamies pa 1, pa 2 cilvēkiem. Godīgi ir retums, kad mēs mainamies pa maiņām. Tas jau ir trenera. Treneris jau to saka mums. Jā, gribu jums abiem paprasīt arī tādu, kā bijušajiem Reizekniešu spēlētājiem. Viens pašlaik trenējas pie Vitālija Voskāna. Edgar, tev jau sanāk 2. sezona spēlējot pret Vitāliju. Varbūt var pakomentēt. Sanāk 3. jā. Kā ir spēlēt pret Vitāliju Voskāju? Varbūt pirms tam bija pieredze, ka vienmēr tā kā savējais. Sākumā, godīgi pateikšu, bija grūti, ka es pirmo gadu aizbraucu uz Rīgu par abu. Tad bija, protams, tā grūti, arī drusku nepatīkami, kā aizgāju pret viņu arī jāspēlē. Pēc tam jau pieradu un vajag pret katru komandu spēlēt kā pēdējo reizi. Jā, Artur, tu trenējies kopā, tev treneris bija Vitālijs Reizeknē, tagad šeit Kuldīgā. Varbūt redzi kaut kādas izmaiņas, kaut kas atšķirās, vai tas pats Vitālijs, kas bija Reizeknē, šeit arī Kuldīgā? Nē, Vitālijs, kas bija Reizeknē, ir cits Vitālijs šeit. Protams, ir cita pieeja, citi spēlētāji. Ir savādāk. Protams, arī man ir savādāk. Reizeknē bija tā fantastiska komanda mums katru gadu. Žēl, protams, ka tas viss dažādu apstākļu dēļ beidzās mums Reizeknē, bet tagad mēs esam te.
Prieks, ka es esmu arī Kuldīgā. Man te ļoti patīk trenēties, spēlēt. Un prieks satikt arī džekus no Rezeknes. Žēl, ka Nikita Ilagovs šodien nebija. Nezinu, kāpēc. Saslimis puika, diemžēl, būtu forši satikt. Bet tā viss kopumā ir forši, jā, man patīk. Edgars, tev beigās grib ārpus šīs spēles paprasīt. Skaidrs, tagad jums sastāv likstas diezgan pamatīgas ar to pašu saslimšanu, ko tikko pieminēja ar traumām. Enrika, jūs vārds joprojām atlapts no traumas. Nu, visi tālfutbola fani ir jau vienprāts, ka fināls būs RFS pret Rīga FC. Kas tev varbūt tavuprāt jāizdara RFS futsāla komandai, lai šogad varētu pacīnīties par titulu? Nu, tagad mums būs pēc nedēļas pret viņiem spēle. Protams, tur atdosim visus spēkus. Pēc spēles analizēsim spēli, skatīsimies, kur kādi mums ko vajag pielabot, tā sakot, treniņu laikā. Nu, pat grūti pateikt. Nu, tagad skatoties, kā viņi spēlē, tas ir, protams, labi rāda. Bet plus ir to, ka viņi nevarēja spēlēt visi 4 uz laukuma. Nu, no tā būs arī mums vieglāk, bet būs laba cīņa un vajag visu spēku sadot. Vajag trenēties daudz. Tas, man liekas, ir galvenā lieta. Jā. Es arī tiešām pieminēju, manuprāt, Oskars Ikstens man stāstīja tikko, ka Vasko bija pārņēmis stūri, ka treniņi esot nežēlīgi. Tāpēc arī viņš pašlaik sporta direktors laikam RFS futsāla komandā. Artur, tev gribu pašās beigās tikai pirmais aplis, noslēdzam 3. vietā. Kādas tev emocijas par šo, kā komanda vispār par to jūtās? Jo, manuprāt, no malas arī skatoties, diezgan patīkams sasniegums priekš Kuldīgas tālfutbola kluba, kā pašai komandai sajūta. Protams, patīkams. Jebkurai komandai būtu patīkami atrasties maksimāli augstu turnīra tabulā, bet mēs to uzturam mierīgi. Ir tikai pirmais aplis, priekšā otrais aplis, play-offi, viss var apgriezties kājām gaisā, tā ka tikai ir jāturpina trenēties, jācenšas rādīt labāko sniegumu un, protams, arī saudzēt sevi. Gan treniņos, gan ārpus treniņiem. Skaidrs. Labi, paldies jums liels abiem un veiksim. Paldies, Edgar, paldies tev, prieks satikt tevi. Arī.